Re! Viss ēters ir te! Latvijas mākslas vēsturē un sabiedrības priekšstatos eiropeiskā latviešu klasiķa Vilhelma Purvīša vārds kļuvis par vienu no nacionālās identitātes simboliem, jo poētisku arhetipu veidā purvītiskie tēli un noskaņas pārmantojas mūsu ainaviskās vidas redzējumā. Tas, ko mēs asociējam ar šo Purvīša ideālo Latvijas ainavu vai ko mēs mēdzam dēvēt par nacionālās ainavas kanonu, tas ir Purvīša radīts. Koptāls. Tur ir pamatā daudzas ilgi krātas studijas, dabas vērojumi. Un Purvītis ap 10. gadu, ap 1910. gadu, rada, sintezē šo savu ideālās ainavas kanonu. Vilhelma Purvīša 150. Jubileja ir iekļauta UNESCO svinamo dienu kalendārā. Nozīmīgo gada dienu atzīmē arī Latvijas Nacionālais mākslas muzejs, kas izstādes Purvītis centrā licis glezniecību kā vērtību. Mans kā mākslinieka iekārtotāja uzdevumi sev stādīja netraucēt autoram. Darīt visu, lai redzam Purvīša glezniecību. Un tādā veidā arī šī ekspozīcija veidojās kā lielā, mēs to saucam goda siena, kur ar vienu skatu skatītājs var aptvert visu Dairadzes tā kā gājumu. Un tad ir tādi kā padziļināti sezonējumi, kur var izpētīt, kas ir katrā periodā viņam bijis nozīmīgs. 21. Gadsimtā, lai mēs neskatītos tikai uz kaut kādu nozīmīgu klasiķu no aizlaikiem, kā mēs varam identificēties, kur mēs atrodam savu vietu viņa gleznās. Ja palasa Purvīša apceri dabu un mākslu, tad tur ir atziņa, ka sižets nav galvenais mākslas darbā. Vilhelms Purvīts aktīvi darbojās arī kā kultūrpolitikas veidotājs un augstākās mākslas izglītības idejas īstenotājs. Tomēr otrais pasaules karš traģiski izpostīja viņa radošo mantojumu. Vilhelma Purvīša šī radošā mantojuma traģiskais liktenis ir liecība tam, cik trausla un cik saudzējama, teiksim, ir šī mākslas arī pasaule. Vilhelms Purvīts dodas bēgļu gaitās. Loģiski, ka tiek ņemt līdzi arī mākslas darbi. Purvītis Vācijā 45. Gadā šķiras no dzīves un mākslas darbi ir gājuši zūdībā. Veidojot šo izstādi, apzināti nedaudz vairāk kā 200 darbi, eksponējot 104 no Latvijas Nacionālā mākslas muzeja krājuma, kā arī Liepājas un Tukuma muzeja kolekcijām un vairākām privātu kolekcijām. Latvijas Nacionālā mākslas muzeja galvenās ēkas trešā stāva vestibilā ir aplūkojami trīs Vilhelma Purvīša sienas gleznojumi. Šis ir viens no tiem Koknesis pilsdrupas. Vēl neredzētos rakursos Vilhelma Purvīša noskaņas muzejā tvēra Aneta Lesīte un Krišjāns Leitis Latvijas televīzija.